So we're not thinking now about who people are attracted to. Un tātad mēs nedomājam par to, kas cilvēkiem patīk, ja kurš dzimums viņiem patīk, But about who people feel or believe themselves to be. bet par to, ko cilvēks par sevi domā, kam viņš tic, kas viņš ir. And about what it means to be a man or a woman. Un ko tas nozīmē būt par vīrieti vai sievieti. And you probably already know that in many nations this has become a very prominent topic. Un es pieļauju, ka daudz no jums zina, ka daudzās valstīs šis ir kļuvis par tādu ļoti asu diskusijas jautājumu. And that would especially be true among younger people and younger generations. Un tas ir ļoti izplatīti īpaši starp jauniešiem. This is a topic where the internet and kind of Western media is having a very strong influence. Un internetam un rietumu mēdījiem ir ļoti liela ietekme šajos jautājumos. And so it's really important that we are equipped to respond pastorally and biblically. Un ir svarīgi, ka mēs tiekam sagatavoti, kā atbildēt uz šiem jautājumiem gan bibliski, gan pastorāli. So I want to help us first think about understanding this topic and then about responding. Un vispirms mēs mēģināsim saprast šo tēmu un pēc tam, kā atbildēt uz šiem jautājumiem. Let's start with understanding, because we can't respond well if we don't first understand. Un tātad iesāksim ar izpratni, jo ja mums nebūs laba izpratne, mēs nespēsim labi atbildēt. And unfortunately, this can be a complex topic to understand. There's lots of variation within it and complexity in it. Un, diemžēl tas ir tāds ļoti sarežģīts jautājums, ko izprast, tāpēc, ka tur ir vairākas tāda aspekti, no kā tas viss sastāv. Let's start with a definition that comes from a UK-based charity called Stonewall. Iesāksim ar definīcijām, un šīs definīcijas nāk no organizācijas, kas saucās Stonewall, kas ir Lielbritānijā. This is a definition of transgender. Un šī ir transdzimuma definīcija. It's an umbrella term to describe people Tas ir tāds vienojošs termins, lai raksturot cilvēkus, whose gender is not the same as or does not sit comfortably with their biological sex. Es jau esmu iztulkojis to tā kā ļoti labi. Jā, tātad visaptvarošs jēdziens, ko lieto, lai apzīmētu cilvēks, kuru dzimta, gender nesakrīt vai arī viņi nejūt ērti ar viņa bioloģisko dzimumu. And you'll see within there are two prior concepts. Un tātad mēs redzam šos te pamat konceptus. One of those is gender. Viens no tiem ir dzimta, And in this particular context, un šajā kontekstā gender is about an individual person's internal sense of being a man or a woman. un tātad dzimta attiecās uz individu personisko iekšējo sevis apziņu par to, ka viņš ir vīrietis vai sieviete. It's about who someone feels themselves to be. Un tātad mēs sakam, tas ir tas, kā cilvēks jūtās par sevi. And sometimes that's called gender identity. Un dažreiz to sauc par dzimumu identitāti. And so notice it's not about attraction, it's about who you feel yourself to be Jā, un inside. tātad tas nav saistīts ar to, kurš dzimums tev patīk, tas ir vairāk par to, kā tu redzi pats sevi. And then the other concept in there is the concept of sex or biological sex. Un otrs ir par šo te bioloģisko dzimumu. That's our identification as being male or female based on physical anatomy. Un tātad šī ir cilvēka identitāte, kas balstīta anatomijā. And so for most people, those two things line up and they're matched together. Un vairumam cilvēku šīs te divas lietas ir saistītas un viņas ir tā kā, kopsakarā. If gender and sex of the body and what we feel inside match together or line up, Un tātad, ja dzimta un bioloģiskais dzimums mums sakrīt ar to identitāti, kuru mēs izdzīvojam, we sometimes in English use the word cisgender for that. Angliski tiek lietots šis termins cisdzimta. Ja? Tātad dzimta, kas sakrīt ar to, kas tu esi. And so transgender is a broad umbrella term to cover a range of experiences and expressions. Un tātad transdzimums, jeb transgenderisms ir šis te jēdziens, kas iekļauj dažādas izpausmes, dažādas izpratnes par šo te bioloģiskās dzimtas un bioloģiskā dzimuma un dzimtas kopsakarību. But all of them have this tension between gender and sex, between the body and what someone feels inside. Bet kaut kāda tur tomēr ir tas konflikts starp to dzimumu un bioloģisko
starp dzimtu un bioloģisko dzimumu, ja, ka tas nesakrīt bieži vien. Another term and concept that's helpful to know about Vēl viena lieta, ko svarīgi ir paturēt prātā, is gender dysphoria. ir dzimuma disforija, dzimuma identitātes traucējumi. And that's the medical diagnosis made when someone feels distress because of transgender experience. Un tātad tā ir klīniska diagnoze, kad kāds piedzīvo neērtību, jeb trauksmi saskaroties ar transdzimuma pieredzi. And so in medical circles, the focus is on distress people experience because of this. Un tad no medicīniskā skatu punktu uzsvars tiek likts uz šo te stresu, ko cilvēki piedzīvo saskaroties ar šo te jautājumu. And gender dysphoria is actually quite common in childhood. Un dzimuma disforija ir diezgan izplatīts fenomens agrīnā vecumā. I experienced some level of it myself as a child. Un tad, kad es biju bērns, tad es arī to piedzīvoju. I remember a point in my childhood when I really believed I was a girl trapped in a boy's body. Jā, es atceros tādu brīdi savā dzīvē, kad es biju pilnīgi pārliecināts, ka esmu meitene, kas ir iesprostota puisīšu ķermenī. But for me, as for many children who had that experience, that feeling naturally went away as I grew up. Bet man un tāpat arī daudziem citiem bērniem, kas piedzīvo šo te pieredzi, tas ar laiku vienkārši tā kā izzuda. However, for a small number of people, that experience continues into adulthood. Bet tajā pat laikā ir ļoti mazs, neliels skaits cilvēku, kuriem šī te pieredze turpina palikt ar viņiem arī vēlākā vecumā. And it's really important for us to understand that for some people, this is a very real experience. Un mums ir svarīgi saprast, ka dažiem no cilvēkiem tas ir tā kā pa īstam, ja? Tā ir viņu pieredze. Gender dysphoria can be very real, unchosen and painful for people. Dzimuma disforija var būt kaut kas tāds, ko cilvēki nav izvēlējušies, un tas sagādā viņiem liels ciešanas. But for those of us who haven't experienced it, it can be kind of hard to understand what it means. Un tiem, kas no mums nav to piedzīvojuši, ir varbūt diezgan grūti to saprast. And so there are some quotes here which are helpful, quotes from people with gender dysphoria to help us understand what might it feel like. Un šeit ir daži citāti no cilvēkiem, kas cieš no dzimuma disforijas, lai mums palīdzētu varbūt nedaudz saprast, kam viņi iet cauri. So one person I spoke to said, you look in a mirror and it feels like it's not you you're seeing. I can't even look at myself in a mirror. Jā, tad viens cilvēks, ar kuru es par šo runāju, viņš saka, tu lūkojoties spogulī, var šķist, ka tas neesi tu, ko tu redzi atspogā. Es pat nespēju lūkoties uz sevi spogulī. Another told me body parts can cause huge distress and it's common to fantasize about self-mutilating. Un kāds cits man teica, ķermeņa daļas var radīt trauksmi, stresu, un bieži nāk prātā domas par sevis kropļošanu. One person told me, it's like having to wear your shoes on the wrong feet all the time. It feels uncomfortable at every moment and affects everything. Jā, kāds cits teica, tas ir kā pastāvīgi nesāt nepareizā izmēra apavus, un šī izjūta ir nepatīkama, konstanta un ietekmē ikvienu dzīves aspektu. Or a final one, imagine you woke up tomorrow and you had the body of the opposite sex, had to dress as the opposite sex, and everyone treated you as if you were of the opposite sex. How would that feel? Un vēl kāds dalījās ar to, ka iedomājas, ka rīt pamostoties, tu būtu pretējā dzimuma ķermenī, tev būtu jāģērbjas pretējā dzimuma drēbēs, un visi pret tevi izturētos tā, it kā tu būtu pretējā dzimuma pārstāvis. So gender dysphoria can be very real, very difficult, very painful for people. Un tātad dzimuma disforija var būt kaut kas ļoti reāls, kaut kas ļoti sāpīga pieredze priekš cilvēkiem. And then one other thing in understanding we'll talk about is about young people. Un viena no lietām, runājot par šīm te lietām, jā, ir saprast arī tos jauniešus. It's what we sometimes call emerging gender identities, new gender identities emerging among teenagers. Jā, un tātad mēs redzam, ka rodās arvien jaunas tās dzimuma identitātes, jā, parasti jaunieši ar tām nāk klajā. Across many countries in the world, we're seeing a huge increase in teenagers identifying as transgender. Un vairākās pasaules valstīs mēs redzam šo te skaita pieaugumu starp pusauģiem, kas identificē sevi kā transpersonas. There are various different labels and terms being used,
but they're all this idea of sex and gender not matching together. Tas tiek raksturots un izpausts dažādos veidos, dažādi vārdi tiek lietot, bet pamatā tā ideja tā ir, ka tas seksuālais dzimums un dzimta nesakrīt. And so that would include non-binary identities, where someone feels they're not a man or a woman. Jā, tātad tas iekļauj sevī arī šīs nebinārās identitātes, kur cilvēks neidentificē sevi nekā vīrietis, nekā sieviete. And also fluid identities, where someone feels their identity changes at different times. Un arī šīs mainīgās, ja plūstošās identitātes, kur cilvēks var justies vienbrīd tā, vienbrīd tā. And for some young people, it could be that gender dysphoria really is present. Un daudziem jauniešiem var būt tā, ka tā dzimuma disforija ir reāla lieta. But it seems for a lot of young people, transgender becomes an explanation for other forms of distress. Bet vairumam jauniešu mēs redzam, ka šī dzimuma disforija ir kā izpausme citām problēmām, kas notiek viņu dzīvēs. And we're particularly seeing this among teenage girls who for various reasons experience distress. Un tas īpaši ir novērojams starp pusaugu meitenēm, kas piedzīvo dažāda veida stresu. And there's a huge ongoing international debate about how best to help them. Un dažādas valstis savā starpā ved šos dialogus par to, kā vislabāk palīdzēt šiem cilvēkiem. There are lots of specifics about teenagers we could focus on and we can talk about in Q&A times. Ir kaut kādas tādas specifiskas lietas, par kurām mēs varētu pārrunāt arī jautājumu un atbilžu laikā. But I'm going to talk more broadly about some foundations to help us. Bet es runāšu nedaudz plašāk par šiem jēdzieniem, lai mums būtu tāds vienots pamats. How do we as Christians respond to the reality of transgender experience? Kā mums, kā kristiešiem, atbildēt uz to transzimuma realitāti? And I want to walk us through 3 parts of response, each of which I think is really important. Un tātad es gribu iziet cauri 3 dažādiem atbilžu veidiem, kas, manuprāt, visi 3 ir ļoti nozīmīgi. We're going to talk about a head response, a heart response, and a hope response. Mēs runāsim par to, kā atbildēt no prāta, no sirds un no head heart. Un no cerības skatu punkta. Jā. Paldies. We're going to start with the head response. How should we think about transgender and gender identity questions? Mēs sāksim ar šo prāta atbildi. Kā tad mums domāt par šiem jautājumiem? And this is where we face some of the toughest questions. Un šeit mēs arī sastopamies ar mūsu visizaicinošākajiem jautājumiem. Are some people born in the wrong bodies? Vai ir cilvēki, kas ir piedzimuši nepareizajā ķermenī? Should there even be a binary of man and woman? Vai vispār jābūt tādām binārajai sistēmai vīrietis un sieviete? And should transgender people live in line with their bodies or what they feel inside? Vai transpersonām būtu jādzīvo tajā identitātē, kas viņiem ir piešķirta, vai arī viņi pēc tām izjūtām, ko viņi izjūt iekšā? These are really big and really complex questions. Šie ir lieli un sarežģīti jautājumi. But underlying them all is the question of identity. Bet visam pamatā atkal ir šis jautājums par identitāti. Sometimes you find transgender experience explained as people being true to their real identity. Un dažreiz mēs dzirdam, ka transpersonas, kas izdzīvo savu dzimumu identitāti, ir vienkārši patiesi pret to, kas viņi ir. It's an answer to the question, who am I? Tā ir atbilde uz jautājumu, kas es esmu. And who am I is a really good and natural question to ask. Un tas ir tāds normāls, dabīgs jautājums, ko uzdot, kas es esmu. We all want to know who we are so we can live out that identity to find our best life. Mēs gribam saprast, kas mēs esam, lai mēs pēc iespējas sekmīgāk izdzīvotu savu identitāti. And when it comes to gender, one of the narratives we might hear in the culture around us or on the internet Un tad, kad mēs runājam par dzimtu, jeb dzimumu, tad viens no tiem narratīviem, ko mēs bieži vien dzirdam arī internetā, is that we are what we feel inside. Ir, ka mēs esam tas, kā mēs jūtamies iekšienē. And the best thing for us is to live that out in our lives. Un labākais priekš mums ir to izdzīvot mūsu dzīvēs.
And so trans experience is presented as a revelation of identity. Un tātad šī trans pieredze ir tāda labākā savas iekšējās pasaules izpausme. But there's an unspoken assumption behind that. Bet ir tāda noklusēts pieņēmums, kas tur slēpjas. It answers the question, who am I? Tas atbild uz jautājumu, kas es esmu, Without first asking, how do I find who I am? neatbildot vispirms uz to jautājumu, kā gan man atklāt, kas es esmu. And how do I find who I am is the question we forget to ask. Un jautājums, kā man atklāt sevi, ir tas jautājums, ko mēs bieži vien aizmirstam paprasīt. But I think it's the question that's really helpful for us as Christians to think about. Bet man liekas, ka mums kā kristiešiem tas ir ļoti tāds nozīmīgs jautājums, par ko domāt. And so there'll be elements of our culture, and particularly culture that young people would engage with, Un tā tad mūsu kultūra, un sevišķi tā kultūra, kurā jaunieši dzīvo, which tells us that who we really are is found inside. tā mums pasaka, ka tas, kas mēs esam, patiesībā ir atrodams mūsos pašos. It tells us that things outside of us don't matter for who we are. Un kur mums saka, ka apkārtējie faktori patiesībā tiem nevajadzētu ietekmēt to, kas mēs esam iekšā. And so we're told to listen to what's inside and to ignore things like our body or like our community. Un tātad mums ir jāieklausās tikai tajā, kas ir mūsos iekšā, un mums ir jāignorē tās lietas, kas atspoguļojas mūsu ķermenī vai ko sabiedrība saka. That's a general narrative of internal identity. Tas ir tāds vispārējais narratīvs par iekšējo identitāti. Seen in lots of areas in some cultural narratives, Sorry? seen in lots of areas in some cultural stories, seen in lots of areas, heard in lots of ways, Jā, tas ir dažādos veidos tiek izpausts. Jā. and then particularly applied to something like gender. Un it īpaši tas tiek attiecināts uz to jautājumu par dzimumu. And so you see it, for example, in celebrities coming out as transgender. Un bieži vien mēs redzam, ka arī slavenības, populāri cilvēki atklāja savu to transpersonas identitāti. Here are some examples, some quotes from celebrities. Kā piemēram šeit ir kādi citādi no zināmiem cilvēkiem. The first one's from Caitlyn Jenner, a famous Olympian from America. Un tātad vispirms ir Caitlyn Jenner, kas ir slavena olimpiete Amerikā. And they came out as transgender in 2015, and this is some of their words. 2015. gadā viņi atklāja, ka viņi ir transpersona, un šis ir viņa citāts. They said, I had a lot of... Sorry. So good. They said, I had a lot of conversations and kind of came to a revelation that maybe I should be honest with myself about who I am. And let that person, this woman who's lived inside me my entire life, finally have an opportunity to live. Man ir bijušas daudzas sarunas. Nonācu pie atklāsmes, ka man jābūt patiesam pret sevi par to, kas es esmu, un ļaut šai personai, sievietei, kura ir dzīvojusi manī visu dzīvi, beidzot dot iespēju dzīvot. Notice it's about identity. She says, who I am. Ievērojot, ka te viņi runā par identitāti, par to, kas es esmu. And it's about what's inside. Un viss ir par to, kas tu esi iekšienē. We could take another example, an actor called Elliot Page. Vēl viens piemērs ir aktieris Elliot Page. And they said this on Twitter in 2020. 20. gadā Twitter platformā viņš bija ierakstījis šādu citātu. I can't begin to express how remarkable it feels to finally love who I am enough to pursue my authentic self. The more I hold myself close and fully embrace who I am, the more I dream, the more my heart grows and the more I thrive. Es pat vārdos nespēju izteikt, cik brīnišķīgi ir šī sajūta beidzot mīlēt sevi tik ļoti, ka var būt pats. Jo vairāk es apzinos sevi, jo vairāk es spēju sapņot, mana sirds vairāk pieaug un es varu uzplaukt. Notice again, it's about identity. Un atkal tas ir identitātes jautājums. The language of who I am, an authentic self. Šī te valoda par to, kas es esmu, šis te autentiskais es. We're often told in the culture around us that what we feel inside is who we are. Bieži vien apkārtējā kultūra mums diktē, ka tas, kas tu esi iekšā, tas tu patiesībā arī esi. That includes whether we feel like a man or a woman or neither. Tas iekļauj to, ka tu jūties kā vīrietis vai kā sieviete vai neviens no tiem.
And therefore our bodies don't really matter. Un tāpēc mūsu ķermeņa izskats tam patiesībā nav nekāda nozīme. And so this is a common answer to the question, how do I find who I am? Un tas ir bieži vien tā atbilde uz to jautājumu, kā es varu atklāt, kas es esmu. But I think there are some questions here and some problems. Bet man liekas, ka tur rodās arvien jauni jautājumi un izaicinājumi. Who says this is who we are? Where's the authority behind this idea? Kurš to pasaka, ka tie mēs patiešām arī esam? Kam ir tā autoritāte to pateikt? And there are problems because this is based on feelings and desires inside. Un tas izaicinājums ir arī tajā, ka tas balstās uz vēlmēm un izpratni, kas nāk no sevis paša. But feelings and desires can change. So how do we know who we really are? Bet vēlmes un izjūtas var mainīties. Tad kā tad mēs varam zināt, kas mēs patiesībā esam? Feelings and desires can also contradict each other. Tās var būt arī pretrunā viena ar otru. If I have two desires that can't go together, ja man ir divas vēlmes, kuras nevar sadzīvot, which one do I embrace as the real me? kuru tad es satveru kā savu patieso es? And the biggest problem here Un lielākais izaicinājums tajā visā is that we're actually all very selective about this. ir, ka mēs patiesībā esam ļoti izvēlīgi šajos jautājumos. The story goes, you are what you feel inside, Tas narratīvs ir, ka tu esi tas, kas tu jūties iekšienē. but we all know there are some things we might feel that none of us would say are who we really are. Bet iespējams, ka tur ir lietas, kuras mēs neviens negribam pateikt, kas mēs patiesībā esam. And there are desires we might experience that we wouldn't say are who we are. Un mūsos ir arī vēlmes, kas mums nepasaka, kas mēs patiesībā esam. If I look inside myself and think, I really feel like I'm a bloodthirsty murderer, Un būtu dīvaini, ja es teiktu, es patiesībā esmu asinskārs slepkava. you're probably not going to tell me, yes, that's who you are. Jūs visticamāk neteikt man, jā, tas ir tas, kas tu esi. Or if, as has happened in our country, Vai arī kā piemēram, kā tas ir reāli noticis arī mūsu valstī. I look inside myself and feel I'm a cat, Es ielūkojos sevi un saprotu, ka esmu kaķis. you're probably not going to say, yes, that's who you are. Tu visticamāk neteiktu man, jā, tas ir tas, kas tu esi. And so almost no one really believes this story about identity. Un gandrīz neviens netic šim te stāstam par mūsu identitāti. We don't really believe everything we feel inside is who we are. Mēs patiesībā neticam tam, ka tas, kas mēs esam iekšienā, tā ir tā mūsu patiesā identitāte. It's the culture telling us the kind of things that should be who we are. Jā, tā ir tā kultūra mums, kas mums diktē tās lietas, kas mums būtu pat jājūt. And so looking inside of ourselves to find our identity doesn't actually work. Un ielūkoties sevī, lai atrastu tur savu identitāti, patiesībā nedarbojās. It's full of problems and there's no authority behind it. Tas ir pilns ar izaicinājumiem, un aiz tā nestāv nekāda autoritāte, kurš pasaka, ka tā tiešām arī ir. Why should we prioritize feelings of gender over other feelings? Kāpēc mums būtu jādod priekšroka izjūtām par dzimumu, tā vietā, lai dotu priekšroku citām izjūtām? And actually, why should we prioritize what we feel over what our body says? Un kāpēc mums būtu jādod priekšroka tam, ko mēs jūtam, pār to, ko mūsu ķermenis mums saka? And so we need a different answer to the question, how do I find who I am? Un tātad mums ir nepieciešams cits jautājums, lai atrastu atbildi uz to jautājumu, kas es esmu. Some people reject the internal and go for the external. Daži cilvēki atsakās no iekšējās būtības un lūkojas tikai uz ārējo. They base identity on what other people think of us. Viņi balsta savu identitāti tajā, ko citi cilvēki par viņiem saka. But that's also full of problems. Bet tas arī ir tāds bīstams, izaicinājumu pilnu pieeja. But there is a better answer that gives us what we need for identity. Bet man liekas, tāds labāka atbilde uz šo te identitātes jautājumu There's one good source for identity, ir viens tāds ļoti labs avots identitātes jautājumam, and that is God. un tas ir Dievs. We receive our identity from God. Mēs saņemam savu identitāti no Dieva. He tells us who we are. Viņš pasaka, kas mēs esam. And that's how it's meant to work, being a human. Un tas ir tas, kā tam būtu
jādarbojās, esot par cilvēku. And that makes sense if we're creatures of the Creator. Un tas liekas loģiski, ja mēs apzināmies, ka mēs esam radības, kuras ir radījis radītājs. If God made us, He tells us who we are, and that's exactly what the Bible shows us. Ja Dievs ir mūs radījis, un tas ir tas, kas mēs esam viņa radība, un tas ir tas, ko Bībele mums saka. And so true human identity is who God says we are, rooted in how God has made us. Un patiesā cilvēka identitāte ir tajā, kādus Dievs mūs ir radījis un ko Bībele par to saka. One key thing the Bible tells us then about who God says we are is that we're made in the image of God. Un tātad tā atslēga tam, ko Bībele saka par to, kas mēs esam, ir tas, ka mēs esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības. In Genesis 1 verse 26, God says, 1. Mūzes 26, Dievs saka, "Let us make humanity in our image after our likeness." darīsim cilvēku pēc mūsu tēla un pēc mūsu līdzības. Core to who we are is we're those created in God's image. Daļa no tā, kas mēs esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības. And that's not based on how we feel or what we desire or what we do. Tas nav saistīts ar to, kā mēs jūtamies, ko mēs vēlamies vai ko mēs darām. It's based on how God has made us and what He says about us. Tas balstās tajā, kā Dievs mūs ir radījis un ko Viņš par to saka. And because of that, it's an identity that is solid and static and doesn't change. Un pateicoties tam, mēs zinām, ka šī identitāte ir nemainīga. And the image of God is really important. Un šis Dieva tēls un līdzība ir ļoti svarīga. It speaks of every living human being as having worth and value. Tas uzreiz parāda mums, ka katram dzīvam cilvēkam ir vērtība un nozīme. It means we have the right to life and we're deserving of respect and honor. Tas nozīmē, ka ikvienam ir tiesības uz dzīvību un uz cieņu uz cieņu. So being in the image of God is a primary identity for every human. Un tā tad būt radītam pēc Dieva tēla un līdzības ir primārā cilvēka identitāte. And then in Genesis 1, the author goes on to say something else. Un 1. Mūzes 1. nodaļā tur autors turpina šo te ideju. He says, first we're made in the image of God, and then that we're made male and female. Viņš saka, vispirms jūs tikāt radīti pēc Dieva tēla un līdzības, un jūs tikāt radīti par vīrieti un sievieti. Genesis 1:27. So God created humanity in His own image. In the image of God He created him, male and female He created them. 1. Mūzes 1:27. Un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla, pēc Dieva tēla viņš to radīja, vīrieti un sievieti viņš radīja. And notice that being male or female is placed in parallel with being in the image of God. Un pamaniet to, ka tas, ka mēs esam radīti vīrietis un sievieti, ir līdzās tam, ka mēs esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības. That's really important. It tells us that both men and women are created in the image of God. Tas ir ļoti nozīmīgi, tāpēc, ka tas mums parāda, ka gan vīrieši, gan sievietes ir radīti pēc Dieva tēla un līdzības. Men and women are equal in worth and dignity and the right to life. Un ik viens cilvēks ir līdzvērtīgs tiesībās uz dzīvību un uz cieņu. But this also tells us that in the same way, being in the image of God is a given identity from God. Bet tajā pat laikā tas mums atklāja to, ka būt par vīrieti vai sievieti ir Dieva dota identitāte. So also, being male or female, a man or woman, is a given identity from God. Un tā tad būt par vīrieti vai sievieti ir Dieva dota identitāte. In the Bible's understanding, we're a man or woman because of how God has created us. Un Bībeles izpratne par to, ka mēs esam radīti kā Dievs, kā vīrietis un sieviete. We don't become a man or woman by acting in a certain way. Mēs nekļūstam par vīrieti un sievieti, ja mēs kaut kādā noteiktā veidā uzvedamies. Or through feeling a particular way inside. Vai pēc tā, ka mēs kaut kā jūtamies iekšēji par sevi. We are a man or a woman because of how God makes us. Mēs esam vīrietis vai sieviete, pateicoties tam, kā Dievs mūs radīs. And that identity is given to us in our bodies. Mūsu identitāte mums ir piešķirta caur mūsu ķermeņiem. Our bodies reveal whether we are male or female, a man or a woman. Mūsu ķermeņi mums atklāja, vai mēs esam vīrietis vai sieviete. And that's not surprising because in the Bible, the body is a good thing.
Un tas nav nekas pārsteidzošs, tāpēc ka Bībelē mēs redzam, ka ķermenis ir kaut kas labs. The body isn't a container for the true self, your true you. Ķermenis nav kaut kāda telpa, kurā glabājās patiesais tu. Your body is part of your true self. Tavs ķermenis ir daļa no tā, kas tu esi. You don't have a body, you are a body. Tev tā kā nav, kā lai to izsaka? Ir ķermenīs, bet kā tu esi ķermenī. Jā, paldies. Jā. And so our bodies tell us who we are. Un tātad mūsu ķermeņi mums pasaka, kas mēs esam. And remember, if God made us, that makes sense. Un ja Dievs mūs ir radījis, tad tas ir tā kā loģiski. And we know that life is always best when we live in line with God's design. Un, protams, mēs zinām, ka dzīve ir vislabākā, ja mēs dzīvojam pēc tā, kā Dievs to ir paredzējis. And so God calls us to live out the identity He gives us in our body. Un Dievs aicina mums izdzīvot to identitāti, ko Viņš mums ir piešķiris mūsu ķermeņos. And that's why the Bible consistently expects Un tāpēc arī Bībele viscaur šim te lielajam stāstam sagaida, males to live as men and females to live as women. ka vīrieši dzīvos kā vīrieši un sievietes kā sievietes. And it's why any crossing of gender boundaries Un jebkāda šī te dzimuma krustošanās, ja, robežu pārkāpšana, is spoken of negatively in the Bible. Bieži vien tiek atspoguļot negatīvā gaismā. As that means that transitioning to live in line with what we feel inside Un tas arī nozīmē, ka dzīvot balstoties to, kā mēs jūtamies iekšienē. if that is different from what our body says, Ja tas atšķirās no tā, kas mēs esam ķermeniski, is neither the right or the best response to gender dysphoria. tas nav ne labākais, ne pareizākais veids, kā atbildēt uz dzimumu disforiju. God calls us to embrace who we are in the body He's given us. Dievs aicina mums izdzīvot to identitāti tajā ķermenī, ko Viņš mums ir piešķīris. But what does that mean in practice? Bet ko tas nozīmē praktiski? What does it mean to live as a man or to live as a woman? Ko tas nozīmē dzīvot kā vīrietim vai dzīvot kā sievietei? Does it mean that men have to be tough and sports-loving and meat-eating? Vai tas nozīmē, ka vīriešiem ir jābūt spēcīgiem un viņiem jāgaršo gaļai un viņiem jāskatās sporta pārraides? And that women have to be quiet and love pretty things and craft? Un sievietēm ir jābūt klusiņām un viņām ir jāpatīk skaistām lietām, viņām jāpatīk rokdarbiem? I don't think it does. Man liekas, ka nē. I think the Bible's answer might be quite surprising to us. Man liekas, ka Bībeles atbild uz šo jautājumu var mūs pārsteigt. I can really only find two ways men and women need to live differently. Man liekas, ka mums tiek atklāti tikai divi veidi, kā vīrietim un sievietēm ir jādzīvo atšķirīgi. These are the two parameters I think the Bible calls us to live out. Un šīs te divas identitātes ir tās, uz kurām Bībele mūs aicina, kuras Bībele aicina mūs izdzīvot. One is that our biological sex should be observable externally. Viens no tiem ir tas, ka mūsu bioloģiskajam dzimumam būtu jābūt redzamam ārēji. So how we dress, how we do our clothes is to communicate in our culture whether we're a man or a woman. Tas, kā mēs ģērbamies, kādu apģērbu mēs velkam, būtu jākomunicē apkārtējai sabiedrībai, vai mēs esam vīrietis vai sieviete. And we shouldn't try to make people think we are of the opposite sex. Un mums nebūtu jāmēģina pārliecināt citi, ka mēs esam pretējais dzimums. And God gives us a head start on that in our own bodies. Un Dievs mums iedod tādu izpratni par to mūsu ķermeņos jau. Things like breasts and beards show whether we're a man or a woman. Tādas lietas kā krūtis vai bārda atklāja mums, vai mēs esam vīrietis vai sieviete. That doesn't mean men can't shave off their beards. Tas nenozīmē, ka vīrieši nevar skūt savu bārdu. But the point is, our bodies display who we are. Bet tā ideja tā ir, ka mūsu ķermeņi atspoguļo to, kas mēs esam. That's one parameter I think the Bible gives us. Man liekas, ka tas ir tas pamata punkts, ko Bībele mums dod. I think another way we live out being a man or woman, Un vēl viens veids, kā mēs varam izdzīvot to, ka mēs esam vīrietis vai sieviete. and this one's where Christians would have different views, and that's okay. Un šeit varbūt kristiešiem atšķirās skatījums uz to, un tas arī ir pieņemami.
But some Christians would believe there are different roles for men and women in marriage and church leadership. Ir kristieši, kas uzskata, ka vīriešiem un sievietēm ir atšķirīgas lomas laulībā un draudzes dzīvē. But as I've wrestled with the Bible, Bet tad, kad es studēju Bībeli, I can't see anything else specific of how men and women have to live differently. neko citu es neredzu, kā vīriešiem un sievietēm vajadzētu atšķirīgi dzīvot savas dzīves. And yet, in the world around us, and sometimes in the church, Bet tāpat laikā pasaulē, kurā mēs dzīvojam, bieži vien arī draudzēs. we have lots of other expectations about how people should live as a man or a woman. Mums ir dažādas ekspektācijas par to, kā vīrietim vai sievietei vajadzētu dzīvot. We might call those gender stereotypes. Mēs tās saucam par dzimuma stereotipiem. But I don't think they're things the Bible says are necessary for men and women. Bet man liekas, ka Bībele skaidri nenodefinē tās lietas, kas padara kādu par vīrieti vai par sievieti. And stereotypes are often there because they do describe a majority experience. Un stereotipi rodās tajā situācijās, kad mēs raksturojam kaut kādas tā kā vairākumu pieredžu vai cilvēkus. But we need to remember they're describing a majority experience. They're not telling us how it has to be. Bet tāpat laikā apzinoties to, ka stereotipi raksturo lielāko vairumu, ja tas mums arī nepasaka, kā tam vajadzētu būt. Stereotypes describe things, they don't prescribe or instruct us to live a certain way. Stereotipi apraksta lietas, viņi nepasaka mums priekšā, kā mums dzīvot. And they're generalizations rather than universal statements. Un tie ir vispārinājumi tā vietā, nevis kaut kādas tādas iekaltas patiesības, nemainīgas patiesības. But we need to make sure we keep stereotypes in their place. Bet mums jāapzinās, ka mums ir jāpatur stereotipi pareizajā vietā. Because if we suggest that stereotypes are always true or that you have to live a certain way, Tāpēc, ka ja mēs sākam spriest, ka stereotipi ir tas veids, kādā mums vienmēr jādzīvo, that can make some people feel really uncomfortable with being a man or being a woman. tas var radīt nedrošību cilvēkos, tā kā izdzīvot savu vīriešu vai sievietes identitāti. People can conclude they're not a real man or not a real woman. Cilvēki var nonākt līdz secinājumam, ka viņš nav īsts vīrietis vai nav īsts sieviete. And that was quite a lot of my story. Un tas ir tas, ko es piedzīvoju. Even as an adult, I really struggled to believe that I was a real man. Pat pieaugušā vecumā man bija grūti pieņemt to, ka esmu īsts vīrietis. And that was because there were lots of stereotypes about men that I didn't line up with. Un tāpēc, ka bija dažādi stereotipi par to, kādam vīrietim ir jābūt, kuri man nepiemita. But this isn't the Bible's approach. Bet tas nav tas, kā Bībele uz to lūkojās. The Bible says we're a man or woman based on how God has made us. Bībele saka, ka mēs esam vīrietis vai sievietes balstoties uz to, kā Dievs mūs ir radījis. That identity is given to us through our bodies. Tā identitāte mums tiek piešķirta caur mūsu ķermeņiem. And so we don't have to act in a certain way to make it a reality. Un mums nav jāuzvedās kaut kādā noteiktā veidā, lai padarītu to par realitāti. Sorry. And that's really good news for us. Un tā ir labā vēsts mums visiem. We don't have to live up to stereotypes to be a man or a woman. Mums nav jāsasniedz šie stereotipiskie vīrieši vai sievietes atspoguļojumi. That's been really good and freeing news for me. Tā ir diezgan tāda laba un atbrīvojoša vēsts priekš mani personīgi. I don't have to be like other men to be a man. Man nav jābūt precīzi tādam kā citi vīrieši, lai es arī būtu vīrietis. I'm a man because God says I'm a man and He's made me a man. Esmu vīrietis, jo Dievs saka, ka esmu vīrietis un Viņš mani radīs par vīrieti. And so we've got really good news as Christians for the culture around us. Un tātad mums kā kristiešiem ir ļoti laba vēsts priekš tās kultūras, priekš tās sabiedrības, kurā mēs dzīvojam. And we can help each other and other people in the world around us Mēs varam palīdzēt cits citam un arī cilvēkiem sabiedrībā, by not propagating, not encouraging these gender stereotypes neiedrošinot un neuzturot šos te dzimuma stereotipus. and helping people enjoy the freedom that God's made them a man or a woman. Un palīdzēt piedzīvot šo te brīvību tajā, ka Dievs ir radījis cilvēku attiecīgi par vīrieti vai par sievieti. But then one more question to ask before we have a quick discussion break. Bet vēl viens jautājums, par kuru padomāt, pirms mēs bišķīt parunāsim grupās.
What does all this mean for people who experience more extreme, painful gender dysphoria? Ko tas viss nozīmē priekš cilvēkiem, kas piedzīvo tādu ļoti varbūt sāpīga veida dzimuma disforiju? Well, one thing it tells us is that our true self isn't found within. Viens no tiem aspektiem ir tas, ka tas, kā mēs jūtamies iekšēji, nepasaka to, kas mēs esam. Our true identity is given to us by God in our bodies. Mūsu patiesā identitāte tiek piešķirta mums no Dieva caur mūsu ķermeņiem. And so people aren't born in the wrong body. Cilvēki nepiedzimst nepareizajā ķermenī. That's an idea that doesn't make sense with biblical teaching. Šī ideja, šis koncepts pat nevar tikt savienots ar Bībeles patiesību, Bībeles mācību. But there isn't to deny that for some people they might feel very uncomfortable with their body. Bet tajā pat laikā mēs nedrīkstam noliegt to, ka ir kādi cilvēki, kas jūtās neērti savā ķermenī. The Bible shows us that transitioning isn't the right or helpful response. Un Bībele mums arī atklāja, ka mainīt savu dzimumu identitāti ir kaut kas veselīgs vai noderīgs. But we do need to help people to navigate the suffering and distress they might experience. Bet mums jāpalīdz ar cilvēkiem, kas to piedzīvo, tikt galā ar šīm sāpēm, šo stresu, ko viņi piedzīvo. And that's why everything we've said so far Un tāpēc viss, ko mēs līdz šim esam teikuši, is part of a Christian response, but not a whole Christian response. ir daļa no kristiešu atbildes, bet ne visa kristiešu atbilde. And so in a moment we'll think about our hearts and how we love well. Un pēc mirkļa mēs domāsim par to, par mūsu sirds attieksmi, kā mums mīlēt cilvēkus labi. And we'll think about how we can give hope to people who are suffering. Un mēs runāsim par to, kā dot cerību cilvēkiem, kas ir ciešanās. But I've already said a lot, you've listened to a lot. Bet es esmu jau daudz runājis, un jūs esat daudz klausījušies. So let's have a few moments to talk on our tables to digest some of this. Un vienkārši pie galdiņiem, tur, kur jūs sēžat, vienkārši pārnājat to, ko mēs esam dzirdējuši, par ko mēs esam runājuši. There are some questions here, or feel free just to reflect on what you've heard. Šeit ir pāris jautājumi, jūs vienkārši varat reflektēt, izrunāt par to, ko jūs esat dzirdējuši. Let's take about 5 minutes to talk on our 5 tables. minūtes, parunājat savā starpā. Man gribēja zināt, kas ir konkrētais stereotips, par ko iepriekš viņš nepieminēja konkrēti. Ko es dzirdēju? Ko es gribētu dzirdēt? Tagad. What are the stereotypes that you refer to? Okay. Kas ir vīrieši? Specific, what is the role of a man? Let's Yeah. Well, the stereotypes will vary culture by culture. say. Stereotipi var atšķirties dažādās kultūrās. So in my culture, it would be that men love sport, Manā kultūrā ir tas, ka vīriešiem patīk sports, and beer and steak. un alus un steiki. Sometimes that men shouldn't cry or show emotion. Jā, dažreiz ir tāds uzskats, ka vīrietim nevajadzētu raudāt vai izrādīt emocijas. On the flip side, for women, stereotypes are that women are very emotional. Tāpat laikā sievietēm tie stereotipi, ka sievietes ir emocionāls. And they should like, I don't know, baking and craft and pretty things. Un visbiežāk viņām patīk gatavot ēst un rokdarbi un skaistas lietiņas. Whereas I'm much more interested in craft and baking than I would be in playing rugby. Un tāpat laikā es esmu vairāk ieinteresēts teiksim, ēst gatavošanā un rokdarbos nekā regbija spēles skatīšanā. But that just makes me a man who would like those things, not a woman. Bet tas man vienkārši padara par vīrieti, kam patīk šīs lietas, nevis tas automātiski man padara par sievieti. In your culture, there might be different stereotypes, and that's something you could discuss now. What are the stereotypes? in Jūsu Latvian kultūrā culture? šie tie stereotipi var atšķirties, un jūs to arī varat pārnāt, kas tad ir tie stereotipi, kas mūs padara par vīrieti vai sievieti. One more Ko question. viņš kas ir tā vīriešu loma konkrēti? Ko es domāju, ka kāda daļa stereotipu rodās no tā, kā mēs saprotam vīriešu lomu. Nu, kā pieņemsim? What Es is, domāju, ka vīrieši loma, viena no vīriešu lomām ir cīnīties par to, ko Dievs ir uzticējis. Izējot no tā kā mēs šodien varbūt necīnāmies ar zobeniem, mēs to darām varbūt sportā. Nezinu, vai tas ir cīņas sports vai kurš cits sports, bet tas ir tomēr kaut kādā ziņā saistīts ar kaut kādu manu lomu. Ne pa visiem tiek stereotipiem es vēl saku, bet kaut kā varētu pārklāpties. Bet kas ir tas, kā viņam liekas, kas ir vīriešu loma?
kas tomēr What do you būs think? arī no sievietēm. What do you think is the role of a man that would differ from a woman? And yeah, he refers to like the biblical understanding that we should fight for truth. You know, and back in the day it would be like a sword fight. Now it's maybe like sort of like a sports fight. You know, like martial arts. But what exactly is the role of a man or a woman? I think the Oh, Bible says less about differences between men and women than we want it to. Man liekas, ka Bībele runā mazāk par šīm te vīriešu un sieviešu atšķirībām nekā mums to gribētos. Which is why we're at risk of putting our own ideas onto it. Un tāpēc tā bīstamība ir, ka mēs bieži vien varbūt ieliekam savas tās idejas par to, kā tam jau vajadzētu būt. But I do think that the Bible recognises Bet man liekas, ka Bībelē arī ir teikts, that both physically and culturally men tend to have more strength, ka gan kultūras ietekmē, gan arī fiziski vīriešiem ir vairāk spēka, and men tend to have a lot of advantages. un vīriešiem ir vairāk tā kā priekšrocības. And I think biblical masculinity Un man liekas, ka bibliska vīrišķība is to lay down those strengths and advantages for the sake of others, especially the vulnerable. ir nolikt tā kā malā, atteikties no šīm te savām priekšrocībām, īpaši tad, kad tas ir saistīts ar kādām cilvēku grupām, kas ir neaizsargātas. So vai sometimes, vājākas. Kā piemēram, dažreiz sometimes that might mean taking up arms and fighting, tas nozīmē ņemt ieročus un cīnīties. but sometimes it might mean making way for a woman to do something we could do. Sorry? Sometimes it might mean making room for a woman to do something we could do. Bet dažreiz tas nozīmē varbūt dot iespēju sievietei darīt to, ko varbūt es esmu spējīgs izdarīt. Because the job of every Christian is to use our advantages and strengths Tāpēc, ka ikviena kristieša uzdevums ir izmantot savas priekšrocības un spējas, for the benefit of other people. lai tā kā pārējie cilvēki ap mums būtu ieguvēji. I think that's what you see Jesus doing. Un tas ir tas, ko es redzu, ka Jēzus to darīja visu laiku. Helpful. So, be a man. Like Jesus. Vīrie definē, vai ne? Viennozīmīgi viņi spēj uzņemties atbildību, varbūt nevis tik daudz, viņš var izdarīt vai daudz, nezinu, svaru pacelt, Viņš tā spēj uzņemties atbildību, un tad ir, tomēr ir kaut kāds joms, kur mums ir atšķirīgi. Es domāju, ka vīrietis ir atbildīgs par to, ka viņš aizsargā savu ģimeni, ka viņš gādā, ka viņš rūpējās. Man liekas, mūsdienu problēma ir tā, ka pārāk daudz vīriešu to nevēlas, un drīz tas tiek uzgrūsts sievietēm. Yeah, I think it is sort of like defined also from a biblical perspective that man should provide and take care and take responsibility. And oftentimes in this day and age, it is actually rejected, or men don't want to do it generally, and it's almost like imposed on women. Yeah. I mentioned that Christians have different views on the roles of husbands and wives. Es jau pieminēju, ka kristiešiem ir dažāds skatījums uz vīriešu un sievietes lomu attiecībās. And a plausible reading of scripture that I personally would agree with Un tāds pieņemta izpratne par šīm te lietām, ko Bībele par to saka. is that a husband does have a responsibility to care for and provide for a family. Ka vīrietim ir jāuzņemās atbildība par ģimeni un viņam par to ir jāparūpējās. That might be by staying at home with the kids and releasing the wife to go and earn a living if that's how they decide to do that. my perspective. Bet tas var arī nozīmēt to, ka vīrietis paliek mājās ar bērniem un viņš ļauj sievietei iet un pelnīt. But if the family then find themselves in trouble, Bet tad, ja ģimene nonāk tā kā krīzes situācijā, I believe God calls the husband to make sure they're provided for and cared for. es ticu, ka Dievs aicina vīrieti parūpēties par to ģimeni. Because he has advantages culturally and physically, Jo viņam ir priekšrocības gan kulturāli, gan fiziski, which he is to steward for those who are more vulnerable, which would include women and children. ka viņš var parūpēties par tiem, kas ir neaizsargātāki, respektīvi sievietes un bērni. And what it mustn't mean Un ko tam nevajadzētu nozīmēt, is that men do everything ir, ka vīrieši dara visu, and women are pushed into a corner not able to do anything.
Sorry? And that women are pushed into a corner and not able to do anything. Un ka sievietes tiek iestumtas stūrī un nav spējas darīt neko. So biblical views on men and women help women to thrive, which they haven't always. Jā, un tātad bibliskais skatījums par to sievietes lomu ir, ka viņai ir jāpalīdz uzplaukt, kas nevienmēr ir noticis. Jā, un es domāju, ka sieviete uzplauks, tad, kad ir līdzās spēcīgs vīrietis, tāds vīrietis, kas tad izpilda savas lomas, kas bija laiks stingri. Un līdz ar to I think that nepiekrīt, ka vīrietis ir mājās, ka sieviete par vaigu. Mēs varam šobrīd iepauzēt to, mums ir jautājums no mājās. I think that women thrive best when the man fulfills his role as a provider and everything. So I'm sorry that I disagree, but That's fine. It's fine. It's okay. Good. I still Be a man. Likewise. And it doesn't change that we're men and women based on what our body says. That's more what we're thinking about. You know, we can easily fall into gender roles. Yeah. That's not really what trans is about. That's not really what we're here to teach on. So the things to discuss are what makes us a man or a woman. Yeah, what he said. And how gender stereotypes can be unhelpful to people. Think of your little boy who doesn't like sport or aggression and stuff. That's the thing to Padomājiet think par kādu puisīti, kuram nepatīk, piemēram, agresīvais sporta veids. And what does he do? doesn't like sport or aggression. So, Think of how do we care for him and make sure he knows he's a boy. Kā parūpēties par tādu puisīti, kuram varbūt nepatīk tādas vīrišķās lietas, kā mēs par viņu varam parūpēties, lai viņš nesāk domāt, ka viņš tiešām ir meitene. He might be like King David, who writes poems and plays the harp. Un viņš varbūt ir kā ķēniņš Dāvids, kurš spēlē arfu un raksta dzeju. Jā, bet tas ir aizslēdz to, kad It doesn't aizslēdz viens otru vienkārši. It doesn't exclude one another. Reizēm cilvēki uzskata, ka Jā, bet tas ir tas, ko viņš saka. Bībelē, ka tie ir kaut kāds stereotipi, kas ir jānojaus. Tas ir tas, ka tā nav. I think oftentimes there are, like the people will say there are stereotypes that come from the Bible, and that those are the stereotypes we have to get rid of. Well, let's use our discussion time to discuss what are Latvian cultural stereotypes and which ones aren't in the Bible. Yeah. Right, let's have a break, certainly. Jā, parunājiet arī par to, kādi stereotipi par šīm te lomām ir latviešu kultūrā un kā tie saskana ar to Bībeles mācību. Okay, let's add to our head response a heart response. Pievienosim šai te prāta atbildēji sirds atbildi. Kā mums būtu jāatbild ar sirdi? I've said already that what we've said is part of a Christian response, but there's more we need to say. Kā jau es teicu, to, ko mēs līdz šim runājam, ir daļa no tās kristiešu atbildes, bet ir vēl vairāk, ko mums vajadzētu pateikt. How should our hearts respond? How should we feel about transgender people? Kādai būtu jābūt mūsu sirds attieksmei? Kā mums izturēties pret transpersonām? Well, for us as Christians, that starts with how does God feel? Un priekš mums tas fundamentālais jautājums ir, kā gan Dievs pret to izturās? As followers of Jesus, we want our hearts to reflect God's heart. Mēs kā Kristus sekotāji, mēs gribam, lai mūsu sirds atspoguļo Dieva sirdi. And that's a question we can easily answer. Un tas ir viegls jautājums, uz kuru var viegli atbildēt. God loves transgender people. Dievs mīl transpersonas. He loves them right now, whatever they're feeling, however they're living. Dievs mīl viņus, lai arī kā viņi šobrīd justos vai kā viņi dzīvo. How do we know that and see that most clearly? Kā mēs to varam viskaidrāk ieraudzīt? We look to the example of Jesus. Mēs aplūkojam Jēzus piemēru. Jesus is God come to earth, so in Jesus we see what God is like. Jēzus ir Dieva manifestācija šeit uz zemes, un mēs varam ieraudzīt, kāds ir Dievs. And how Jesus relates to people in the Gospels is a model for us. Tas, kā Jēzus izturās pret cilvēkiem evaņģēlijos, ir kā piemērs mums, kā izturēties pret cilvēkiem. Sometimes people have assumed that God outright hates trans people and gay people. Un dažreiz kristieši uzskata, ka Dievs ienīst transpersonas un homoseksuāls cilvēkus kopumā. But read through the Gospels, you don't find Jesus hating anyone. Bet, ja mēs lasām rūpīgi evaņģēlijus, mēs atklājam, ka Jēzus nevienu neienīst. Jesus does sometimes get very frustrated and even angry with people. Un Jēzus dažreiz ir tā kā uzvilcies pret kādiem cilvēkiem. But those people are the hypocritical leaders. Bet tie visbiežāk ir šie liekuļi, kas ir arī vadītāji, reliģiskie vadītāji.
They're people who say one thing but do another, Cilvēki, kas saka vienu, bet rīkojas pilnīgi pretēji. who judge others but don't then look and judge themselves. Kuri tiesā citus, bet netiesā pēc tādiem pašiem mēriem sevi. Jesus gets angry, but even then, they're people whom he loves. Jā, Jēzus sadusmojās, bet joprojām tie ir cilvēki, kurus Jēzus mīl. And then think about Jesus meeting the people whom those around him assumed God would hate. Un padomājiet kad par tām situācijām, kur Jēzus satiek cilvēkus, kas domā, ka citus cilvēkus Dievs ienīdīs. Think about Jesus meeting tax collectors and prostitutes and lepers. Kā piemēram, kad Jēzus tiekās ar muitniekiem un lepras slimniekiem un prostitūtām. What does Jesus do? Ko Jēzus dara? He talks with them and eats with them, stays with them, he loves them. Viņš runājās ar tiem, viņš kopīgi ēd ar tiem, viņš paliek pie viņiem pa nakti, viņš sarunājās ar tiem. We look at Jesus and we see God's heart of love for all people. Mēs lūkojamies uz Kristu, mēs redzam Dieva sirdi, šo mīlestību pret visiem cilvēkiem. And that includes transgender people. Un tas iekļauj sevī arī transpersonas. Deep in the heart of God Dziļi Dieva sirdī is love and a desire for all people to know him and have fullness of life in him. ir mīlestība un vēlme, lai ik viens cilvēks viņu pazītu un spētu atrast šo te dzīves pilnību viņā. And that's the core of our belief as Christians. Un tas ir pamats tam, kam mēs ticam kā kristieši. That though every one of us turns away from God and rejects him, Un lai arī ik viens no mums novēršās no Dieva un atsakās no viņa, his love for us is so great that he sends his son to save us. viņa mīlestība pret mums ir tik liela, ka viņš ir sūtījis savu dēlu, lai mūs izglābtu. The God of the Bible is a God who loves with the best kind of love. Dievs, kurš ir Bībeles Dievs, mīl mūs ar vislabākā veida mīlestību. It's a love that pursues and rescues and shows us the best path. Mīlestība, kas cenās pēc mums, mīl mūs un parāda mums vislabāko ceļu. So we want our hearts to reflect the love of God. Lai caur mūsu sirdīm tiktu atspoguļot Dieva mīlestību. And we can also affirm that God is compassionate. Un mēs arī redzam, ka Dievs ir žēlsirdīgs. He's compassionate to those experiencing the pain of gender dysphoria. Viņš ir žēlsirdīgs, ir līdzjūtīgs pret tiem cilvēkiem, kas piedzīvo dzimuma disforiju. He's sympathetic towards those who are asking questions about their gender. Viņš izrāda līdzjūtību pret tiem cilvēkiem, kas uzdod jautājumus, kas saistās ar trans dzimumu. And again, we can see this in the example of Jesus. Un atkal mēs to redzam Jēzus piemērā. You see in the Gospels, Jesus meets people who are suffering or in distress. Evaņģēlijos mēs redzam, ka Jēzus sastopas cilvēkus, kas ir dažāda veida nelaimēs. And we're told he has compassion on them. He's deeply moved by what he sees. Un tur ir teikts, ka viņam ir līdzjūtība pret šiem cilvēkiem. Viņu dziļi aizkustina šo te cilvēku situācijas. Jesus' instinctive response to suffering is compassion. Jēzus tiešā atbilde uz ciešanām ir līdzjūtība. And so we want our response to be the same. Un mūsu attieksmei būtu jābūt tādai pašai. God responds to transgender people with love and compassion. Dievs izturās pret transpersonām ar mīlestību un līdzjūtību. That's the model we want to have our hearts shaped by. Un tas ir tas piemērs, pēc kura mums būtu jālīdzina savas sirdis. And we have to admit, sometimes we as Christians have done badly here. Un dažreiz mums ir jāatzīst, ka mēs kā kristieši neesam īpaši veiksmīgi to darījuši. Sometimes deliberately and knowingly, sometimes inadvertently through ignorance. Dažreiz apzināti, dažreiz neapzināti caur nezināšanu. We've caused people to believe God and we don't love them. Un mēs esam ļāvuši cilvēkiem noticēt, ka ne mēs, ne Dievs ka mēs viņus nemīlam. And so we need to work hard to avoid that and to actively help people know they're loved. Un mums ir jācenšas strādāt pie tā un aktīvi jāparāda, ka tā nav patiesība, ka mēs mīlam šos cilvēkus. That's our heart response, the response of love and compassion. Tā ir mūsu sirds attieksme, tāda mīlestības un līdzjūtības pilna attieksme. And that has to be in the mix to give a truly Christian response. Un tas ir tas, kā mums kā kristiešiem vajadzētu to atbildēt. And then I think there's one more element of a Christian response. Un ir vēl viens elements šai te kristieša atbildē uz šiem jautājumiem.
And that's the hope response. Un tas ir tā ir cerības atbilde. It's asking the question, what hope can we offer to those experiencing gender dysphoria? Un tad jautājums ir tāds, kādu cerību mēs varam dot tiem cilvēkiem, kas piedzīvo dzimumu disforiju. We've already said the experience of gender dysphoria doesn't reveal true identity. Mēs jau pārrunājam to, ka šī transdzimuma pieredze neatklāja to patieso identitāti. But what it can be is very real suffering. Bet kas tas var būt, ir reālas ciešanas. And so the helpful thing for us to be thinking when we're seeking to love and support trans people Un ja mēs gribam mīlēt un atbalstīt transpersonas, viena lieta, kas ir jāpatur prātā, is what does it look like to love those who are suffering? ir kā tas ir mīlēt tos, kas ir ciešanās. And interestingly, an increasing number of non-Christian voices are beginning to view things this way. Un interesantā kārtā vairāki cilvēki, kas nav kristieši, ir sākuši domāt šādā veidā. That actually the best thing isn't to help people transition, Ka patiesībā labākais veids, kā palīdzēt šiem cilvēkiem, nav palīdzēt viņiem pāriet tajā pretējā dzimumā, but to acknowledge and journey through their distress and suffering. bet apstiprināt šīs ciešanas un būt kopā ar viņiem šajās ciešanās. And so what do we as Christians have uniquely to offer at this point? Un kas tad ir tas unikālais, ko mēs kā kristieši varam piedāvāt? Well, we are really well equipped by the scriptures. Mēs esam diezgan labi ekipēti, balstoties uz svētiem rakstiem. The Bible doesn't have a lot to say about why people suffer, Bībele nepasaka mums tos iemeslus, kāpēc cilvēki ir ciešanās. but it does have lots to say about how we can navigate suffering and help others to do the same. Bet diezgan daudz tur ir teikts, kā mēs varam iet šīm ciešanām cauri un kā mēs varam būt līdzās cilvēkiem, kas iet cauri ciešanām. There's lots we could say there, but two things I'll highlight this afternoon. Ir daudz lietas, ko var par kurām var par šo tēmu runāt, bet es divas lietas gribu uzsvērt. The first thing is the way the Bible's big story is so helpful when it comes to suffering. Numur viens ir tas, ka viss kopējais lielais Bībeles stāsts ir ļoti noderīgs tajā, kā mēs uzlūkojam ciešanas. We know that God created a perfect, good world that then gets interrupted or damaged by sin. Mēs zinām, ka Dievs radīja perfektu pasauli, kuru ietekmē grēks, sabojā grēks. All of us experience that in both our bodies and our minds. Mēs visi to piedzīvojam gan savos ķermeņos, gan savos prātos. Gender dysphoria is just one example of that. Dzimuma disforija ir tikai viens piemērs. So even if we personally never experienced gender dysphoria, Pat ja mēs paši nekad neesam piedzīvojuši dzimuma disforiju, we of all people can recognize how someone could experience gender dysphoria. mēs būtu tie cilvēki, kas varētu apzināties, ko tas nozīmē piedzīvot dzimumu disforiju. The Bible's big story helps us to be compassionate because we know some things are not as they're meant to be. Bībeles lielais stāsts mums atklāja to, ka mēs varam saprast, ka ir kaut kādas lietas, kuras nav tā kā tās ir paredzētas, kā tā vajadzētu būt. And that also gives us the freedom to be honest about pain and suffering. Un tas patiesībā mums dod to brīvību būt patiesiem par ciešanām. There are some things that are not as they're meant to be. Ir lietas, kas nav paredzētas tā būt. And so as many of the Psalms show us, it's okay and good to be honest about that and about pain and suffering. Un psalmi bieži vien mums atklāja, ka tas ir normāli, ka mēs esam patiesi par savām ciešanām. To lament means to express our pain and our sorrow and our grief to God. Jā, būt apraudāt mūsu ciešanas, ja tas ir pilnīgi normāli tāda reakcija. And it might well not actually change our experience immediately, Tas var neizmainīt mūsu pieredzi tūlīt, but it can change how we're experiencing it or how we're feeling it within it. bet tas var izmainīt to, kā mēs par to uzlūkojam un kā mēs jūtamies par to. And then the Bible story continues. Wonderfully, Jesus comes. Un tad Bībeles stāsts turpinās un brīnumainā kārtā Jēzus nāk uz šo pasauli. And Jesus wins the victory. It means one day all suffering will end. Un Jēzus izcīna šo uzvaru un pasaka, ka kādu dienu visas ciešanas beigsies. That day hasn't come yet. We're not promised that until Jesus returns. Tā diena vēl nav atnākusi. Tā atnāks tikai tad, kad Jēzus atgriezīsies. But we are told that thinking of that future hope can help us now. Bet mums
tiek teikts, ka domāt par to nākotnes apsolījumu var mums palīdzēt iet cauri lietām šodien. Lots of people will live with lots of suffering in this life. Might be about gender, might be about other things. Daudzi cilvēki piedzīvos daudzas ciešanas šajā dzīvē. Tas var būt saistīts ar dzimumu, tas var būt kaut kas cits. And the New Testament's encouragement to us is to think to the day when there'll be no suffering. Un jaunās derības iedrošinājums mums visiem ir domāt par to laiku, kad vairs nebūs vispār nekāda ciešana. Thinking about the finishing line helps you to run the race. Paturēt prātā finiša līniju palīdz mums noskriet šo te skrējienu. So the Bible story helps us both understand gender dysphoria and also offer hope that there's a different future coming. Bībeles stāsts gan palīdz mums saprast dzimumu disforiju, gan arī ieraudzīt to cerību, kas mūs sagaida. So that Bible's big story is one way Scripture equips us for suffering. Un tātad Bībeles stāsts ir tas viens veids, kā tas mūs sagatavo, lai mēs spētu atbildēt uz šiem jautājumiem. Another way is the importance of relationship with both God and with other people. Un otrs nozīmīgais aspekts ir attiecības gan ar Dievu, gan ar citiem cilvēkiem. One of the most amazing things about being a Christian is that God himself comes to live inside of us. Viena no tām brīnišķīgākajām lietām, esot par kristieti, ir tas, ka Dievs pats iemājo mūsos. By his Spirit, the God of comfort lives in us, dwells with us, is there to encourage us. Caur savu garu Dievs iemājo mūsos, viņš pats mūs iedrošina. Intimate relationship with God is one of the most important things for navigating suffering. Tuvas attiecības ar Dievu ir viens no svarīgākajiem instrumentiem, tad, kad mēs ejam cauri ciešanām. But also important is relationship with other people. Bet tikpat svarīgas ir arī attiecības arī ar citiem cilvēkiem. We're able to love Arī and support svarīgas. and encourage each other. Jā, kur mēs viens otru varam atbalstīt, We're able to be family for people. iedrošināt, un ka mēs esam viens otram ģimene. As Paul says in Galatians 6, Kā Pāvils raksta Galatiešiem 6. nodaļā, we're to bear one another's burdens. mums ir jānes viens otra ciešanas. We walk with people through their pain. Mēs ejam cauri kopīgi ar cilvēkiem, caur šīm te grūtībām. And sometimes, maybe even often, we can't stop the pain. Un dažreiz mēs nevaram apturēt šīs te sāpes, But the fact we can be there with them in it can make a big difference. bet tas, ka mēs varam būt kopā daļa no šī te procesa, tas var daudz nozīmēt. In many ways, the ways to best support someone who's suffering Bieži vien labākais veids, kā mēs varam kādu atbalstīt ciešanās, are just to be a good friend who listens and loves and offers practical support. ir vienkārši būt par labu draugu, kurš uzklausa, kurš pieņem un kurš piedāvā varbūt arī kaut kādas praktiskas palīdzību. As there are lots more different elements of biblical teaching we could talk about. Ir vairāk citi bibliskie elementi, bibliskās mācības elementi, par kuriem mēs varētu runāt. But those are just some starting points of how we're equipped to help people who are suffering. Bet šie ir tikai tādi sākuma punkti par to, kā mēs esam jau ekipēti, lai palīdzētu citiem cilvēkiem. And I think this is an interesting area where actually sometimes transgender people Un man liekas, ka šis ir tāds interesants aspekts, kur bieži vien transpersonas could be a real gift to the church and to Christians. var patiesībā būt par svētību, par dāvanu draudzei un citiem kristiešiem. Reminding us that sometimes this life is really difficult, Kas mums atgādina, ka šī dzīve var būt izaicinājuma un ciešana pilna. but ultimately we're not living for this life, we're living for the life to come. Bet mēs nedzīvojam tikai šai dzīvei, mēs dzīvojam tai dzīvei, kas nāks pēc tam. A trans person seeking to follow Jesus will need to live with an eternal perspective. Transpersona, kas meklē Kristu, viņiem ir jāieraug šis te mūžības aspekts tajā visā. But all of us should be living with an eternal perspective. Bet mums visiem vajadzētu būt, dzīvot tādu dzīvi ar mūžības skatījumu. And so there's lots more that could be said. Ir vēl daudz lietas, par kurām mēs varam runāt. You have lots of unanswered questions, some of which we can talk about soon. Jums ir daudz neatbildētu jautājumu, es ceru, ka mēs kādus no viņiem varēsim pārrunāt. But I think and hope that's a helpful framework. Bet es ceru, ka viss šitais ir tāds noderīgs rāmis. Our head response that we're a man or woman based on how God's made us in our bodies. Šī te prāta atbild uz šo jautājumu, ja, ka mēs esam vīrietis vai sievietes balstoties tajā, kā Dievs mūs ir radījis mūsu ķermeņos.
which gives us freedom to be relaxed about our different personalities and our likes and dislikes. Tas dod mums brīvību tajā, ka mēs dažādi spējam izpaust savu personību un tās lietas, kas mums patīk vai nepatīk. A heart response where we're to convey God's love and compassion to people around us. Mūsu sirds attieksme, ka mēs izrādām Dieva mīlestību un līdzjūtību pret cilvēkiem, kas ir mums apkārt. And a hope response, so we're to seek to help those who are suffering as we walk alongside them. Un cerības atbilde, kas sniedz cerību tajā, ka mēs ejam līdzās cilvēkiem, kas ir ciešanās. Brilliant. Should we have another pause? Yeah. Pause or straight to questions or I think let's do. timescale? Yeah, I can. We will do a 10 or 15 minute pause. 10-15 minūšu pauzīte. And like you probably have questions. I've got some questions myself. Un iespējams, ka jums ir kādi jautājumi, man arī kādi jautājumi, ko uzdot. I do want to say something really quickly. Es gribu ātri pieminēt to. I do think it is very easy for us to run to some of these specific like situational things. Mums ir viegli varbūt uzreiz iedomāties kaut kādas specifiskas situācijas. Like, can a husband stay at home while his wife works? Kā piemēram, vai vīrietis var palikt ar bērniem, kamēr sieva strādā. Which I would probably be more in agreement with you, and Kur probably es have some varbūt- questions myself. Kur es varbūt vairāk piekristu tavam skatījumu uz šo lietu, un man ir vēl vairāk jautājumu par to. But I don't want us to lose the big picture here. Bet es negribu pazaudēt to kopējo bildi. Like speaking from my own personal experience. Kā piemēram, teiksim, no manas pieredzes. My father was not a sporty cilvēks. Mans tēvs He was a very sporty person. Jā, thank you. I couldn't throw a ball. Es nevarēju tā kā tālu aizmet bumbiņu. Couldn't kick a ball. Es nevarēju tālu aizspērt bumbu. And so I started liking musical theater. Un tāpēc man sāka patikt tur muzikālie priekšnesumi bija man. All the men in my church were hunters. Visi vīrieši manā draudzē bija mednieki. And we didn't have a gun in my house. Un mūsu mājās nekad nebija ieroči. Which is very unusual in the American South. Kas ir diezgan netipiski Amerikas dienvidos. And so they started, even boys in my own church started calling me gay. Un pat citi puikas manā draudzē sāka mani saukt par geju. And started making me think maybe there is something wrong with me. Un lika man domāt, ka varbūt ka tiešām man kaut kas nav kārtībā. So I do think we need to talk about how do we do this? How does this work itself out? Un man liekas, ka mums ir jārunā par to, kā tas viss var izskatīties. Those are important questions. Šie ir svarīgi jautājumi. But I think the most important thing is, are we placing a burden on people's shoulders Bet svarīgākais ir, vai mēs uzliekam kaut kādu slogu uz cilvēku pleciem, that's not biblical? kas nav biblisks. And making sure that we are speaking biblically about what it means to be a man. Un pārliecināties par to, ka mēs runājam no Bībeles perspektīvas par to, ko tas nozīmē būt par vīrieti. That a man does need to provide for his family. Ka vīrietim ir jāparūpējas par savu Needs to make ģimeni, sure that happens. viņam ir jāparūpējas, ka tas Needs notiek, to protect his family. viņam ir jāaizsargā savu Needs ģimeni, to lay his life down for his family. viņam ir jānoliek savu dzīvību par savu ģimeni, He can do that and not play football. bet viņš to var darīt un tāpat laikā arī nespēlēt futbolu. American footballs. American. East side footballs. Netulkojam lamu vārdi. All right, so let's take 10 minutes. 10 minūtu pauze. Padomāt par jautājumiem, and then we'll have a question and answer. Jā, un tad turpināsim ar jautājumu un atbilžu laiku.